sacītā, ka premjeri vakar sacīja, ka viņi taisīšot valdību, tātad kopā ar ministrijām, taisīšot tagad prognozējumos kaut kādus plānus nākošajiem gadiem, un viņi nevar izpildīt vēlētājs solījums attiecībā uz minimālās algas palielināšanu un tā tālāk, bet sakot uz priekšu viņi zinot un varēšot prognozēt, kas notiek, bet uz atpakaļ viņi nevar neko izdarīt un šobrīd nevar realizēt tos solījums tieši tāpēc, ka bija iespējams prognozēt to, ko jūs prognozējat par Grieķiju, un neviens nesot varējis zināt, kas notiks ar Grieķiju. Nu, lai paklausās manas presa konferences. Un otrkārt, absolūti nevarēja paredzēt, kas notiks ar sankcijām, gan ASV, gan Krievijas sankcijām, tāpēc un ir tā, kā šobrīd ir. Bet kaut kādi cilvēki valdībā savukārt prognozes uz priekšu, droši varēšot teikt, nu tā ticība tai, ko vakar mēs dzirdējām, bija nulle. Jā, nē, nu redz, nu pagaidiet, nu, visi jautājumi jau ir konkrēti, jā, mēs varam runāt abstrakt, bet tad pārim konkrēti, nu jūs nosaucāt divus gadījumus ļoti konkrēts, jā, tad Eiropas Savienība pieņēma lēmumu, un Latvija ar bija starp tām, kas pieņēma lēmumu, jo bez Latvijas atbalsta nevarēja pieņemt lēmumu par ekonomiskām sankcijām pret Krieviju, tā, tad ja jūs pieņemat lēmumu sankcijām pret kaut ko, tad jums ir jāgaida atbilde, pareizi? Jums jānostājas otras puses vietā, jums jākļūst par atvainojot Putina kungu, un jums jādomā, a kā viņš varētu reaģēt. Nu kā, jūs gaidat, viņš aplaudēs, viņš jums nesīs paplāti ar ikriem un teiks, paldies, ka jūs tā. Jeb otrādi, ka viņš to, ko jūs viņam, viņš mēģinās to lietu tā teikt, atbildēt. Ja? Nu, tad, kad jūs tajā brīdī Latvija teica, jā, Latvija skaidri, nu tā vajadzēja būt. Es zinu, ka tā nebija, diemžēl. Vajadzēja būt pilnīgi precīziem aprēķiniem, kādas būs tam sekas, ja? Iespējamās tādā nozarē, tādā, kādi būs zaudējumi, un tad vajadzēja teikt, kad augsti godā tā Eiropas Savienība, mēs tā kā varētu atbalstīt, bet tās pretsankcijas no Krievijas, šīs sankcijas, ko mēs pieņemsim, radīs mums tādus zaudējumus, mums vajadzētu tā kā to kompensēt, pilnīgi vai daļēji, ja? Eiropas sankcijas pret Krieviju. Un savukārt atbildes sankcijas mums varētu būt tādas, ar tādām ekonomiskām sekām un ar tādu dzīves līmeņa pazemināšanos, ja? Un priekšvēlēšanu solību neizpildi, un tāpēc mums atkal vajadzīgs kompensācija. Ja? Tā. Jo Latvijas ekonomiskās saites ar Krieviju nesalīdzinām lielākas nekā, nezinu, Portugālei vai Lielbritānijai, ja? Nerunājot. No ASV, tad, protams, no Eiropas Savienības dalībvalsts, bet nu vienalga, ja, tur zīmais komata, mums pilnīgi savādā. Tā kā to visu ne tikai varēja prognozēt, bet tas bija valdības pienākums, un viņiem vajadzēja pateikt, godā tā Latvijas tauta. Ja mēs pievienosimies sankcijām pret Krieviju, tad mums būs, teiksim, mums būs pusmiljardu zaudējumi, būs pa pusmiljardu mazāks iežemes koprodukts, un līdz ar to mums budžetā būs tur, teiksim, 200 miljoni mazāk naudas. Un mēs nevarēsim izdarīt to. Savukārt pret sankcijas būs vēl 1,5 miljards, un tas būs zaudējumi budžetā 400 miljoni, un mēs nevarēsim izdarīt to. Latvijas tauta, vai jūs gribat vai negribat, lai mēs pievienojamies? Nu, tauta, teiksim, nobalso, jā, mēs gribam. Nu, tad tautai nobalsojas vairākums, referendumā nobalsojas, jā. Mēs esam gatavi paciest šādus te problēmas, nu, mēs esam par sankcijām. Nu, tā lieta būtu skaidra un saprotama. Diemžēl valdībā tāda aprēķina nebija. Bija runa tikai nu, par politiskām niansēm, bija runa par atsevišķiem uzvārdiem, ja? Bet nevis par to tautsainiecisko efektu, ja? Vai afektu, pareizāk sakot. Tā ir viena lieta. Un ko viņi vēl nevarēja prognozēt? Otrs. Pirmkārt, viņi nevarēja... Sankcijas un otrs? Un otrs, ka viņi Grieķiju nevarēja prognozēt, ka tas, kas notika ar Grieķiju, ka tas varēs notikt, nevienam tas prātā nevarēja. Tad atkal. Nu, tad ir Eiropas stabilitātes mehānisms, un Latvija, kad pievienojas eirozonai, Latvija ir jāiemaksā, man liekas, ka šobrīd 80 miljoni eiro, bet nu, tas man jāpārbauc no galvas. Un plus Latvija izsniedz garantijas. Kopumā tā garantija un iemaksātās naudas summa, ja nemaldos 5 gados, sasniedz, man liekas, ka 2 miljardi. Tas stabilitātes mehānisms izlaiž vērtspapīrus,
tās tos kāds nopērk, par tiem maksā kaut kādu procentu lielāk nekā bankas. Nu, ja tie ir 5 gadi, pēc 5 gadiem viņus stabilitātes mehānismu, tas ir Eirozonas dalība valstī, ir jāatdod tā nauda. Ja ir stabilitātes mehānismus, to naudu, ko viņi saņem par tiem vērtspapīriem, aizdot Grieķijai, Grieķi viņi nevar atdot, tad to parādu sec no iemaksātās naudas un izsniegtām garantijām, citiem vārdiem, visas Eirozonas dalība valstis, izņemot visas Eirozonas dalība valstis, ieskaitot Latviju. Viss stāsts. Nu, kas tur ko neprognozē? Nākošais. Grieķija nekad mūžā nevarēs atdot tādu ārējo parādu, kāds, tādu valdības parādu, kāds viņš ir šobrīd. Nekad mūžā. Tad viņu vajadzēs norakstīt, vai tie būs 100 miljardi vai 150 miljardi. Un arī šo aizdevumu, ko aizdod tagad, no tā stabilitātes mekanu, kurā Latvija piedalās, arī to neatdos viņu. Pilnīgi vai daļēji. Tagad, ja var aizdot Grieķi 86 miljardus, lai viņi varētu atdot parādu. Valūtas fondam, Eiropas centrālajai bankai. Nu, un tur Vācija vēl kaut kam vēlāk. Nu, tad nu, aizdot, lai atdod. Nu, nu kā, bet tā ir atdošana. Jūs man parādā, teiksim, 1000 eiro, jums nevarat man atdot. Es jums iedodu 1000 eiro, jūs man atdodat 1000 eiro. Bet 1000 eiro parāds jūs palika vai nepalika? Nu tā, tagad jūs acu priekšā, bet tikai cipari citi, ne 1000 eiro, 86 miljardi. Nu, pa ko iet runa? Nu, un nekad mūžā viņi to atdot nevar. Nekad mūžā. Tad variants viens, norakstīt 150, 200 miljardi. Ja? Vai otrs variants, nu, pagarinās atdošanu uz 50 gadiem. Nu, cik būs gadu Merkeles kundzei pēc 50 gadiem? Un kuri vispār te būs pēc 50 gadiem? Stipri ātrāk pazudīsim no šīs grēcīgās zemes. Nu, līdz ar to var runāt, ko grib. Ja? Var runāt, ko grib. Tad tā nauda, kas iemaksāta stabilitātes mehānismā, tā ir norakstāma nauda. Tie nav aktīvi. Ja? Tie nav aktīvi. Tad Latvijai tie reāli zaudē. Viņi jāparedz valsts budžetā, jāveido uzkrājumi uz budžeta rēķina. Nu, viņi neveido uzkrājumus. Nu, tāda blēdīšanās. Nu, tā kā kompānija, ja? Ja jums ir debitors, kas nevar atdot, jums jāveido uzkrājumi. Vai jums 100% vai 50% vai 70% tā tālāk. Viss, kas aizdodas Grieķijai, pa to summu jāveido uzkrājumi. Viss. Pa visu summu. Nu, tā. Labi. Bet problēma jau ir tā, ka to saka premjeri, ka viņi ir tas cilvēks tieši, kur vajadzēja skatīties tālāk pa Latvijas robežu un pirms vēlēšanās solīt par minimālās algas lielumu palielināšanu, par nodokļu politiku stāstīt mums. Viņai vajadzēja paskatīties, kas notiek apkārt, kas pirmkārt notiek Eiropas Savienībā. Un ja jūs varējāt ieraudzīt šo Grieķijas situāciju, mēs ļoti vēlētos, lai mūsu valdība arī to varētu būt ieraudzījusi. Par to ir tas jautājums. Un klausoties premjerē, nu, es domāju, ka vakars daudziem bija pārdomi ļoti vērti. Jā, es neredzēju. Ko es jums varu komentēt? Nu? Premjeri pati sev komentē. Mēs rakstāties ir tas, ka viņi tagad taisās kaut ko, valdība taisās, tagad kaut ko prognozē, un veidot šo nodokļu politiku, ir uzdots finanšu ministram, to izstrādāt līdz 16. Gada vidū, un cik tad tas būs ticams un paredzams, un tā tālāk pēc tam atkal tūkosies jau tad nākošās vēlēšanas, un atkal varēs solīt mums pasakājums vērts. Bet cilvēkiem patīk, ka viņiem soli, ne? Patīk, jā. Kad reizi jau. Jā. Nu, pašvaldība vēlēšanās arī. Nu, kā, nāk un saka, visu pavelti. Transports pavelti, visu pavelti. Tas, ka naudas nav, nu, štrums, jā. Paldies Dievam, mēs to nevaram atļauties, jo solījumi jāpilda, mēs to nesolam. Tāpēc, ka mēs zinām, ka to nevar izdarīt. Saprātīgi saimniekoja. To nevar izdarīt. Tad nevajag soli, bet svarīgi ir pamatot, kāpēc nevar izdarīt. Ja? Nu, piņemsim par to pašu minimālu algu. Ja? Nu, minimālās algas palielināšana, nu, it kā, nu, kas slikts. Ja? Bet, piemēram, veselības aizsardzības nozarē, tur jau ne tikai minimālā alga, tur jau ir nākošās visas kā trepīti, ja? Jāpaceļ. Nu,
pavārs nav tas pats, kas sētnieks, piedodiet, ja? Viņiem uz visu to trepīt, viņiem vajag 7 miljonus eiro. Tad, ja to no budžeta neiedot, tad nozīmē, ka tas būs jāapmaksā pacientiem kā maksas pakalpojums. Un tad cilvēkiem ir būtu normāli jāatbild. Vai jūs gribat, lai palielina minimālo algu, ja teiksim, tagad uz kaut kādu medicīnisko palīdzību ar valsts naudu, piemēram, rinda ir decembris, bet viņa pēc gada būs vien 3 mēneši vēl tālāk. Ja jums nav, ja jums jāgaidīsiet, ja jūs samaksāsiet, jums būs, protams, nekas nebūs jāgaidīt. Cilvēkiem tas ir skaidri un gaiši jāpasaka. Bet pasakat, celsim minimālo algu, sāk sacensties, viens saka 10, otrs saka 20, trešais saka 30, ceturtais 40, bet nekādu aprēķinu. Cik tad vajadzēs par nozarēm un naudu papildus, jā? Nav. Piemēram, mums no 370 eiro paceļot minimālo algu, tai tiem, kas saņem minimālo algu, mums tie papildus ieņēmumi budžetā, viņi sēc, it kā neitrāls rezultāts tā. Bet, ņemot vērā, ka tā trepīte ir jāpaceļ tomēr, tas mums papildus izmaksas budžetā ir 200 tūkstoši. Nu, 200 tūkstoši tas ir, kompleksas piecas bērndārs grupas remonts. Jāsaprot. Privāts sektoram, jo vairāk tas neko nemaina. Ja cilvēki nevar nodrošināt sev papildu ienākumu, tad vienkārši būs maz darba vietas. Mazāk darba vietas to, ko dārē, tie ir dārēs viens. Kainas pilnīgi ir pats ar tie mehānismi. Jā. Tas, ka darba ražība, ja darīs viens, tas nozīmē palielināt darba ražību. Tas, starp citu, nemaz slikti nav. Tas ir problēma Latvijā. Jā. Nē, iet runa par apzinātiem, sabotot, neiet runa, es tagad negribu teikt, ka tas ir labi un tas ir slikti. Iet runa par to, ka lēmumi tiek pieņemti saprotot cēloņu seku sakarību. Jūs grib Francija bumbo Sīriju, atbalstot opozīciju. Nu, tad jāsaprot, ka tur iespējams ir pilsoņu karš uz ilgiem laikiem un ka tur var būt, teiksim, uz Eiropu 2 miljoni bēgļu, tai skaitā uz Franciju apmēram 400 tūkstoši. Un Francijas prezidents saka, tauta, Francijas, jūs gribat, lai es bombardēju Sīriju, bet 400 tūkstoši, esat gatavi pieņemt Parīzes priekšpilsētās. Jūs gribat, lai tur vēl vairāk dedzinat tās mašīnas, vai jūs negribat? Un Francijas tauta saka, jā vai nē? Nu? Par to iet runa, ja? Par to iet runa par atbildīgu politiku, par atbildīgu darbību, nevis, kad taisa politiku, pieskaņojoties kādu iegribām. Skaidrs, ka ASV taisa savu ģeopolitiku, un viņi pareizi dara, nu, viņiem tā no tā kāda problēma. Viņiem nekāda problēma, militāra rūpnieciskais komplekss dabu un piķi, nu, biznesa taisa. Un visi finansu oligarki, ja, nu, tās izpumpē ārā tā, no tās pašīrīs, naftas naudu vai no Afganistānas narkotikas vai ne? Naudu. Nu, biznes ir biznes, no tāda viedokļa viss kārtība, tikai mums, kur mūsu biznes? Nav. Tā lieta. Tas ir tas galvenais, ja? Nu, teiksim, es ļoti nevaru strādāt. Ja jūs darat kļūdu, bet jūs viņu zinat, ka tas nav pareizi, bet jūs to darat, Tad jūs esat normāls cilvēks, jūs vismaz saprotat, ko jūs darat, ja? Bet ja jūs, tā teikt, bezatbildīgi piet, jūs nedrīkstat pie valsts stūras vispār tūmā būt. Jo jūs jau neatbildat pa sevi, jūs jau atbildat pa valsti. Tie cilvēks jums ir paļāvušies, 2 miljoni, viņi jau nevar jūs iespaidot vairāk. Nu labi, reiz 4 gados, ja? Bet cik tad ir tādi, kas, tā kā es jums te stāstu, cik tad tādi ir Latvijā? Pārējiem uzrakstīts ir, kas jārunā, Amerikas propagandas ministrija, Gebels, tur sarakstījuši un visi runā vienādi, pastāties. Visi vienādi runā, vai tā kāds runā kaut ko mazliet atšķirīgi? Nu, Francijā jā, tur runā atšķirīgi, a Latvijā, teiksim, maņimēt valsts mēdījus. Nu, visi runā absolūti vienādi, tas ir balsts, tas ir melns, ja? Pareizi, pilnīgi tā kā caur kopapīru. Nu, tauta, paldies Dievam, tauta tikai tā nedomā, kā vienmēr.
kādreiz zem Segas stāstīja anekdotes par Brežņevu, tagad, paldies Dievam, ir mazāk baidās. Bet tie, kas strādā valsts pārvaldē, tā tālāk, nu, tie mēli jāpietur. Sādāk, viņi pazaudēs darbu. Ja? Bet tauta paša ir vainīga, ka reiz 4 gadus viņi tic tam pašam solījumam, kam tic 4 gadus atpakaļ. Pilnīgi tam pašam, ar tādu pašu baltu zirgu, brauc uz tādu pašu baltu zirgu, brauc jauns kaut kāds politikas. Tauta pašu nav vainīga, vainīga ir atsevišķi tautas pārstāvji, kas, tā teikt, līdz galam neizdomā. Bet balsu kopums, pašu. Kopums, jā. Nē, visu pa visiem nevajag runāt, jā. Galvenais, lai mēs paši tiekam galvā. Bet premjeras arī nav savukārt vainīgi bez EZS, kuri kompromisa rezultātā nepieļāva šitie, kā jūs pats teicāt, minimālas algas kāpumu, un jūs izskaidrojat, kāpēc nepieļāva. Mums skaidrs. Viņi pateica, ka EZS vainīgi? Nu, ka EZS bija tie, kas ieklausināja pat nesaut vispār. Jā, tieši tā arī bija. Un nepaskaidrojot tajā televizijas pārādē nevienam, kas tad tur īsti bija. Nekāds alam sakarības skaidrojumi nebija. Tas klausītājs, kā jūs teicāt no malas, un divas vai sapratīs, par ko ir stāsts. Jā, nu tas ir nepareizi, jā. Nu kā, ZZS valde bija šo pirmdien, un taisni tur par to minimālu algu bija runa. Un Beļeviča kungs teica, nav problēma, man vajag 7 miljonus. Nu un tad vienotība uzsprāga, kādi 7 miljoni šeit, nu kā. Nu kā, nu kuriens ņemt naudu, lai maksātu, ja? Nu tā. Jo ne jau problēma ir tā, ka Beļevičam pieliks algu, pa to nav stāsts, viņš vienkārši atbildīgi skatās uz nozari. Tad sāk uzreiz runāt, jā, tur var efektīvāk, un tad, nu visur var efektīvāk, protams, nu, bet nevajag abstrakti. Jo jaunā alga jāmaksā no 1. Janvāra, nevis kaut kad. Nu, līdz ar to, jā. Nu, tā. Klausoties strājumā, liekas, ka oktobrī būs vēlēšanas. Jā. Paldies, priekšvēlēšanas runa no Nu, labi, es neesmu redzējis, nevaru komentēt. Okay.